Šobrīd mēs atrodamies Īsupas ciemā, Zilkalnu novadā. Populācija 3,5 tūkstoši. Nesen tas pārvērtās no aizmirsta ciema par nacionāla mēroga sensāciju, pateicoties noslēpumainai anomālijai, par ko ziņoja vietēji iedzīvotāji. Šodien mēs mēģināsim atšķetināt šo noslēpumu un uzzināt, kas tad ir šī anomālija. Es viņu redzēju. Un kā viņa izskatījās? Grūti izskaidrot. Tas notika diezgan nesen. Es biju makšķerēt agri no rīta. Kā parasti. Mūsu ezerā biju kaut kā aizsapņojies. Un tad pēkšņi spilgti gaisma mani apžilbināja. Bams! Un viss balts gracīgi. Un kas notika tālāk? Es neatceros. Pēc tam pamodos savā mājas dārzā uz zemes. Un sieva visu dienu bija dusmīga. Kāda jums par to daļa? Kas jums savā Rīgā problēma nav, ko risināt, ko? Ko jūs te grābstaties, kā miroņi gar svecēm, goda vārds? Lieciet mums mieru vienreiz. Viss. Vai jūs esat redzējis anomāliju? Protams, es viņu redzēju. Es viņu pat gandrīz nomedīju. Bet šis draņķis ir gudrāks par jebkuru meža zvēru. To es jums galvoju. Es pavadīju daudzas naktis cenšoties to noķert mūsu mežā. Es pārmeklēju katru meža stūrīti, katru krūmu, katru grāvi, katru birzi, katru pļāvu, visu mežu, cauru naktī. Līdz rītā uzmai. Jūs nemēģinājāt viņu noķert pa dienu? Nē. Pa dienu es tādam lietam nenodarbojos. Par ko tu vispār mani uzskati? Daži iedzīvotāji ar prieku klāstīja mums, ko viņi zina par anomāliju. Ar citiem gan saruna sanāca īsa. Vai tu zini, kas ir anomālija? Tā ir tāda normāla anomālija. Es tagad runāšu un saistēsim to, kamēr tūlīt uz zemes būs. Es protu rīkoties. Jā. Varbūt ciema mērs mums mācēs skaidrot par notiekošo. Mūsu valdība ļoti cītīgi un saliedēti darbojas šīs un citu problēmu risināšanā. Mēs izvirzām prioritātes un kopā ar pārējām valdības frakcijām un mūsu partneriem meklējām iespējamos risinājumu variantus. Un kas tad ir tā anomālija? Kā jau es teicu, mūsu valdība ļoti cītīgi un saliedēti darbojas šīs un citu problēmu risināšanā. Конечно, а сюда ею. И атите айзи. Лужика ему не катейше. А то отнакусь вину недели, то дивом трīs nedēļom. Kodreiz vīnu dīnu tik nūdzejoju. Kas par jiem var zinot? Kā viņi izskatās? Katru reizi citaido. Kaut priecīga, kaut skumīga. Citu reizi vispār ļoti cīšu kājas. A kad eju aiziet, kļūst tev vieglo. Bet pēc kāda laiciņa, tu zini, es pēc viņas soku ilgoties, starp mums runājot. Mēs aptaujājām ciemu iedzīvotājus visu dienu, un tā arī netikām skaidrībā par notiekošo. Mūsu pēdējā cerība ir ciema vecis. Bet tā ir kāda anomālija. Ar šo kaita slimo katra ciemā, katra pagastā. Un pie jums ir Rīgā nemazāk kā pie mums. Vai jūs zināt, kas ir īsta anomālija?
Īsta anomālija ir tur, kur šīs zemes nav.